Esiet sveicināti. Paldies, ka jūs esat atnākuši. Mēs jūs ļoti gaidījām. Bet mēs nekad jūs tā nespēsim gaidīt, kā pēc katra no jums ilgojas debesu Tēvs. Šī satikšanās ar jums man ir ļoti īpaša, jo es jūs esmu iemīlējis. Jā, gan pa šiem 7 gadiem satiekoties koncertos, bet jo īpaši gatavojoties šim vakaram, nesot jūs sirdī lūkšanā, jūs esat kļuvuši arvien dārgāki un dārgāki. Un es nevaru sagaidīt, kad atvērsies mūžības vārti, kad mēs laikmetos varēsim būt kopā un viens otru iepazīt un kopīgi priecāties Dievu priekā. Un man jautāja, kāds ir nosaukums koncertam, un tad mēs tā sapratām, ka tas ir jubilejas koncerts un ka nosaukuma nemaz nav. Un tad es jautāju Dievam, bet par ko, kā tā programma, lai vadās uz priekšu? Un kā tādi vārdi manās ausīs skanēja tas, ko Jēzus teica. Kad es tikšu paaugstināts, es visus vilkšu pie sevis. Lai tas ir moto, lai tas ir tas spēks, kas darbojas. Kā vien mēs mācēsim, nepilnīgi, bet kā koriskā spēlētāji, mēs centīsimies paaugstināt Jēzus vārdu, lai mēs visi tiekam vilkti viņam tuvāk. Un nav nekā brīnišķīgākā piedzīvot, ka mēs tiekam vilkti viņam tuvāk. Lai tas ir viss mūsu piedzīvojums. Teiciet viņu ar mīļīgām vējām,
Šajā vakarā es gribu dalīties ne tikai ar savām domām, un tie, kas ir bijuši citos koncertos, ir pamanījuši, ka man ļoti uzrunā tādu īpašu cilvēku, dievbīgu cilvēku liecības, jeb viņu piedzīvojums ar Dievu. Jo ne mans stāsts var visus uzrunāt. Un starp dziesmām es vēlos, arī tas piederēsies pie Jēzus paaugstināšanas, ieskatīties arī citu cilvēku sirdīs, kas ir bijuši Dievam tuvi, vismaz kādu savas dzīves posmu. Un tagad kāda lūkšana. Dvaits Mūdijs, viens no lielākajiem Dieva kalpiem, Čikāgā, lūkšanu vīrs, tūkstošiem un tūkstošiem vadīs pie Kristus. Bet pēc šīs lūkšanas klausieties, šķiet tāds pats kā mēs. Lieto mani, mans pestītāji, tādam mērķim un tādā veidā, kā tu to uzskati par labāku. Šeit ir mana nabaga sirds, tukšs kuģis. Piepildi to ar tavu žēlastību. Šeit ir mana grēcīgā un noskumusī dvēsele. Atdzīvini viņu un atspircini ar savu mīlestību. Ņem manu sirdi sev par mājokli. Nekad neļauj pagurt manai ticībai, lai visos laikos varu no sirds sacīt, Jēzum vajag mani un man viņu. Thank you.
Kristu ziedu laiku, kā jaunu pavasari. Ak, noglāb rūpju vaigu un manu zīvi dari, kā skaistu ziedu laiku, kā jaunu pavasari. Ar katru saule, saule staru, katru lietu slāsī. Es zinu, kungs, tu manu garu atkal spirdzināsi. Tu mīļosi nematām, bez tava ziņas nokrist, tu neliksi man skatām, bez gaismas tumsā izdzīst. Tu mīļosi nematām, bez tava ziņas nokrist, tu neliksi man skatām, bez gaismas tumsā izdzīst. Ar katru saule, saule staru, katru lietu slāsī. Es zinu, kungs, tu manu garu atkal spirdzināsi. Ak, noglāb rūpju vaigu un manu zīvi dari, kā skaistu ziedu laiku, kā jaunu pavasari. Izmainīt programmu, lai mazāk ir mikrofona maiņas. Ieklausieties vārdos, ko reiz sacīs 19. Gadsimta nīderlandiešu mākslinieks Vincents van Goghs, ļoti pazīstams starp citu, viņš ir darbojies arī kā mācītājs. Un viņš saka par Jēzu. Jēzus dzīvoja vienkāršu dzīvi, kā lielākais no visiem māksliniekiem. Viņš nepievērsās marmoram vai mālam, tāpat arī krāsām ne, bet darbojās ar dzīvu miesu. Citiem vārdiem sakot, šis nepārspējamais mākslinieks neveidoja statujas, attēlus vai grāmatas. Viņš skaļi pasludināja to, ko bija izveidojis – dzīvu cilvēku. Kristus ar mani, Kristus mani, Kristus aiz manis, Kristus man priekšā, Kristus blakus, Kristus uzvar, Kristus mierīgā un ziādī, Kristus Kristus zem manis, Kristus klusumā, Kristus priesmās, Kristus mīlošo sirdīs. Kristus visos vārdos, Kristus
mūs visos. Ziniet, es jūtos tā kā ģimenē, un man šķiet arī tādas pārmaiņas un kaut kādas korekcijas. Jūs tik labi uzņemat, paldies jums par to. Es kalniņa dzējā,
Nākamais dziedājums, tā arī ir lūkšana, sena lūkšana, kas nāk no 5. Gadsimta. Oriģināla valodā viņi ir grieķu valodā, bet jums būs iespēja dzirdēt viņu daudzās un dažādās valodās. Nu, mūsu izpildījumā šķiet 4, bet šo lūkšanu cilvēki izrunā un lūdz visās valodās. Un mums katram ir sava lūkšana, un mani iedvesmoja kāds vīrs, es domāju, ko mēs visi esam dzirdējuši, George Washington, ASV prezidenta, pazemīgā lūkšana. Un te ir izraksts no viņa lūkšanu kalendāra, kur viņš katras dienas lūkšanas pierakstīja. Un kā lielās nācijas vadītājs, viņš saka šādas vārdas. Ak, mūžīgais un vienmēr klātesošais Dievs, šajā rītā es nāku tavas dievišķās majestātes priekšā, lūdzot, lai tu pieņem manu pazemīgo sirds pateicību. Ka tev ir lapaticis mani šajā naktī uzturēt un pasargāt, dāvinot saldu un mierīgu atpūtu. Vairo man ticību dārgajiem evaņģēlija apsolījumiem. Māci mani dzīvot tā, lai es tevi bīstos un čakli strādāju tavā uzdevumā. Ikdienas pārveido mani arvien līdzīgāku tavam dēlam Jēzum Kristum. Svētī manu ģimeni, draugus un tautu. Lūkšana. Agnus Dei, Sotere Deo.
Pavisam daži vārdi, bet dziļi. Un pārējais, es domāju, būs dziesmā lielais renesances dižmākslinieks. Michelangelo saka tā. Manu dvēseli neklusina, neglaznošana, netēlniecība. Tā meklē vienīgi Dieva mīlestību, kas no krusta izstiepj savas rokas pēc mums. Gaismā atkāpjās.
Reizēm ir tā, ka sanāk tādi ticīgi cilvēki kopā un runā ar, nu, varbūt tādiem terminiem vai vārdiem, ko ne visi cilvēki saprot. Un Kristus, un mani, un žēlastība, un visas tās lietas. Un varbūt ir šajā zālē arī kāds, kurš domā, ak, es no tā visu daudz neko nesaprotu, un man tas tāds svešs. Nu, dziesmas man tā kā varbūt iet pie sirds, bet... Un tad es domāju par vienu notikumu pirms dažām dienām bērnu dārzā, kur es strādāju. Un es dzirdēju durvīm, mazā grupiņa, 2 gadu veci bērni, un auklīte viņiem saka tā, ejiet mazgāt rokas, visi rindas kārtībā. Es tā domāju, rindas kārtībā, vai viņi to saprata? Es domāju, viņi nesaprata nec, kas ir rinda, nec, kas ir kārtība. Bet kaut kā viņi devās un kaut kā viņi tās rociņas arī nomazgāja. Un reizēm nav tik būtiski, vai mēs visu saprotam, vai mums viss ir pilnīgi jau skaidrs. Bet mēs nākam, mēs esam īstajā vietā, mēs meklējam un Dievs mūs vada. Vēl, nu, man tad kaut kas uzrakstīts un gribas visu pateikt. Reizīm, tas nav labi. Bet es ļoti gribu jūs iedrošināt. Man sirds deg arī par jums. Un, ziniet, reizēm mēs nākam uz dievkalpojumu, mēs apmeklējam draudzi un liekas, nu jā, citi tur visu to piedzīvo, bet man tas iet garām, es atnāku, es kaut ko izlasu un man tas nedara. Un ziniet, kā bija... Jūs visi, es domāju, to esat piedzīvojuši. Ir, kad kādreiz kaut kas ir pazudis. Man pazuda tāda mapīte. Es izmeklēju vienreiz visu māju cauri. Nav. Nu, bet es zinu, ka viņa ir jābūt. Es meklēju otrreiz cauri. Visu tos plauktu mazliet rūpīgāk jau. Tur to plauktu. Nu, nav. Tikko rakstīju, nav. Trešoreiz. Ceturtoreiz. Nekā nav. Un kā es domāju, kas notika 5. reizē? Piektajā reizē es tajā somā, kur es jau 4 reizes apstījos, katru lapiņu, tur tomēr ir. Un reizēm varbūt ir šī doma, nu es jau to Bībeli vienreiz tur izlasīju, nu es jau biju tajā dievkalpojumā, nu nebiju tur. Bet ziniet, tur ir. Tur ir. Vai šie piedzīvojumi, ko mēs lasījām, šīs liecības, vai tas būtu prezidents, vai tas būtu Gans, vai jebkurš, ir vislielākais prieks, vislielākā vērtība. Vienreiz meklējāt, neatradāt. Meklējāt otrreiz, trešoreiz, ceturto, piekto, varbūt 10. Man bija 5. toreiz. Nāciet, meklējiet, jūs atradīsiet, jo tur ir. Un šī dziesma nākamā ir ārkārtīgi skaista. Ej uz mājām, ceļš uz debesīm. Mums jāiet kopā. Mums jāiet kopā. Mēs arī ejam.
Koncerta virzībā tagad būs kāds pavērsiens. Mēs tā skaitījām, ka 7 gadu laikā mūsu skorī ir kopā dziedājuši ap 100 dziedātājiem. Tā regulāri mēs esam ap 30, tātad jūs varat tā salikt apmēram prātā, cik 70 ir bijusi tāda daļa, kas ir mainījusies. Un svētki nav svētki, ja nav kaut kas īpašs un nav kaut kas tāds kopīgs. Un tāpēc es gribu aicināt, tas, protams, ir sarunāts, no zāles, kur jūs man esat tie, kur ir dziedājuši, tie, kur ir bijuši un tie, kur ir gatavi nākt pievienoties. Es aicinu jūs priekšā. Tā mums būs pilna laime, pilns prieks.
Nākamā dziesma ir tāda maigāka, mierīgāka. Tur izskan daudz jautājumu šajā dziesmā. Kas viņš, kā tas notiek? Un liekas, šādi jautājumi tas piederās skolniekiem, studentiem. Un cik brīnišķīgs noteikums, ja ieraksts ir atrodams slavenās Hārvardas universitātes studentu rokas grāmatā, oriģinālā. Hārvardas universitātes studentu rokas grāmata. Pirmais noteikums. Lai katram studentam tiek skaidri norādīts un lai viņš labi apzinās, ka viņa dzīves un studiju augstākais mērķis ir pazīt Dievu un Jēzu Kristu, kas ir mūžīgā dzīvība. Tādējādi liekot Jēzu Kristu par pamatu visām studijām un saprātīgai izglītībai, un apzinoties, ka vienīgi Kungs dāvā gudrību, un lai ik viens atliek klusu laiku lūkšanai, lai meklētu viņu. Thank you.
iegaismotais muzikālais ceļš gandrīz šovakar galā. Kāda īpaša dziesma vēl atlikusi noslēgumā atpestīts. Ziniet, Jēzus nāks trīs. Mājokļi, es domāju, ir gatavi. Šajā dziesmā ir tā pārēja no šīs pasaules uz to, ko Dievs mums ir sagatavojis. Tā ir, es domāju, kā tāda cilvēcisks mēģinājums kaut kā iztēloties, kaut kādu priekšstatu rādīt, kāda tur ir slava, kāda būs tā pateicība. Ak, kas par godību tā būs. Un sakot līdz katram vārdam, ļaujieties šim ainojumam, lai Dieva gars mūs iedvesmo. Oh,
Paldies, ka jūs atnācāt. Mēs tiešām jūs ļoti gaidījām. Bet mēs nekad tā jūs negaidīsim. Kā jūs gaida debesu Tēvs pie sevis? Mēs gribam pavadīt jūs ar svētību vārdiem. Reiz savā laikā pats Jēzus Mozum teica, ka tu sacīši šos vārdus, tad es tautu svētīšu. Lai Dievs mūs svētītu.